Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstādi programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Viedtālrunis un auto. Sākam ar svarīgāko. Atrodam riepu servisu. Diennakts servis ir Senču ielā. Telefonā var atrast gan labāko maršrutu, gan redzēt, kur ir sastrēgums. Vai jauna bedra. Un par to, kur stāv kāds radars. Vai ir izpilgt zaļās vestēs. Un, ja pa ceļam jāielai benzīns, jāpaskatās, kur ir tuvākā degvielas uzpildes stacija. Bet, ja pa rādio skan dziesma, kas tik ļoti iepatīkas, telefons pateiks priekšā, kā to sauc un pat piedāvās lejuplādēt. Riepu servisā noteikti būs jāuzgaida. Nekādu problēmu. Laiku es varēšu pakavēt, piemēram, atkārtojot ceļu satiksmes noteikumus. Vai arī uzspēlējot dosmīgos putnus. Yes! Nu ko, esmu gatavs ceļam! Tiekamies nākamreiz, kad pastāstīšu par viedtālruni un neaizmirstamu randiņu. Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos. Latvijas mobilais telefons. Tev šķiet, ka viedtālrunis ir sarežģīts un tā iespējās varētu noslīgt. Patiesībā viss ir vienkārši. Garlaikojies, izklaide ir tavā telefonā. Meklē ceļu, tas ir karte. Draugi pieceļojumā, apskati bilžu galerijas sociālajos tīklos. Protams, ar to var arī zvanīt un sūtīt īsziņas, jo gudru telefonu lietot ir vienkārši. Pērc viedtālruni un 3 mēnešus saņem 10 latu atlaidi rēķinam. Un vēl lieto internetu telefonā 3 mēnešus, cik vēlies. Latvijas mobilais telefons.